10, 9, 8, 7. Tā kā džungļos. Kas tev par šo gājienu ir sakāms, Linda? Būs grūti. Būs grūti, bet šeit viss sāksies drīz. Cilvēki jau ierodās, būs super, un tur ir jūrā. Mūzika, esiet aicināt, viss nāk tuvāk, un lai visiem labi. Labi, viss, jums ir laiks iet, sākam skaitīt. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, Lepinam iet. Pirmā pauzīte mums jau bija. Zaķis nomainītas. Turpinam iet. Kaut ko arī mutē garšīgi ilgām. Nu, ko? Pirmā upe lielā šķērsojām. Patīkams, ne? Jā. Vēl dzējoši. Tieši tas, kas vajadzīgs. Ak, Dievs, kā bauda kājai. Tad viens otru, ja? Kāds tad ir dzīvi palikt? Kārtībā, tikai galvenais ar visu svaru stāv nūjām, net, jo viņas var ielocīties iekšā pazīt. Man jau tā notika. Bet tur var īzī pāriet. Jep. Noķēram tevi. Es kēju, man jau tik šāk. Kā jūties? Kā jūties, kā iet? Man ir sagrūdzinājumi. Tas jau laikam visiem. Te tāds interesants krasts. Var palūžņāt mazliet. Apsteigt arī nevar nevienu apiet. Smuka jūra. Dzidrs ūdens, tāds vilinājums ielikt viņā. Bet mēs pagaidām viņā neliksim. Ir karsti, sajūta gan vīst. Nu, tā kā vasarā, jā. Te bija tāds posms, atceros, kur tik tu paukši pie jāvien. Bišķiņ tomēr nāksies. Ha-ha, bišķiņ mešs arī jau parādās. Galvenais, lai karoks neizķerās. Jā, palikšu kaut kur uzķeršu.
ļoti skaisti izskatās. Meža taciņā gaidījām meža taciņu. Ļoti īsa, bet mums bija. Ēna arī nedaudz izbauda ēna. Jā, man nenotika ēna. Jā, šodien mums, es domāju, ļoti patika ēna. Ļoti vērā, cik silt. Forši skats. Un šita būs taciņa, pa ko mēs iesim tālāk. Cik tālu tā taciņa, nezinu. Neceroši, bet iesim. Baig forši viršu gultiņa. Ejam uz nekām meža taciņām. Blakus ir jūras, skats ir dievīgs. Tā mēs turpinam soļot, bet sasniegsim pirmo nometni, kas ir Ķestercijams. Es tagad neapskatījos, cik tālu tas ir pēc cik kilometriem, bet nav vairs tālu vēl pāris kilometri. Un tad jau mēs būsim pirmajā nometnē, kur varēsim atpūsties un sadekterēt savas kājas. Pirmās tūzdnes jau ir, bet veiksmīgi nomainījām apavus un tagad es jūtos daudz labāk un varu atkal turpināt iet. Linda tepat kaut kur aiz manis iet pa meža paciņām. Mēs ejam šobrīd katru savā tempā, bet sliktākā gadījumā pirmajā nometnē satiksimies un sagaidīsim vienu otru. Man ir uzradusies enerģija. Es nezinu no kurienes, bet man ir tāds, kas varētu iet un vēl ātrākā tempā. Bet es šobrīd neforsēju un tā kā sev piebremzēju nedaudz. Ne lēnā motivācija iet, protams, ka man ir, un aiziet, dodamies kaut ka dubulti, jeb dubulti kaut ka šoreiz. Un starp citu visu šīs taciņas no otras puses nākot īstenībā viss izskatās savādāk un ir grūtāk atrast, tāpēc ik pa laikam ir jāuziet augšā jāpārbaud, vai nav kāda laba taciņa, pa ko iet, jo segums šis ir kājām draudzīgāks šobrīd nekā ejot pa smiltīm. Skaisti. Skats ir burvīgs, bet sasniegsim pirmo nometni un pēc tam jau sāks krēslot, iesim pa tumsu. Pa tumsu mums droši vien būs jāiet savu engurē sanāks. Skaisti. Atkal ir tas brīdis, kad ir jāiet. Nekas nav mainījies. Pirmā nometnē. Sveiki! Pagrīsa pārlogas, super! Kā jūtamies? Čau, ļoti labi. Teikšanas enerģijā. Paņēmu piekariņu par piemiņu. Paldies! Un esam klāt! Cilvēki čulo. Iesimies arī pārūksim uz ekstus, sagaidīsim Lindu, paēdīsim, un tad jau dūsim uz tālāk. Labi, Lindai sakam atā tā! Dabai, čau! Tad jau lai tev veiksmīgi. Tusē nometnē, iegriez ballīt, tad tik mēs. Man mantas, es vienā. Nē, es izeju. Cik var, jūs nometni vienmēr ievelk, jo tā es aizskavējusies. Tā, Agnes man arī sauc Agnes, tiekamies. Tiekamies. Tālāk.
esam nogājuši nos no jūras, jo esam Engurē, ejam cauri Engurei. Nu, pareizāk sakot, es eju. Linda palika nometnē. Un tad jau atpakaļ pie jūras. Un iet man labi. Temps arī labs. Rekur vēl kaut kādi vientuļie ceļinieki. Burvīgi. Burvīgi, mēs noteikti padzersimies un dosimies tālāk. Tā. Cilvēki ir zelts. Paldies! Ja esam iekšā, pateiksim paldies. Sveicināti! Mīļš, paldies par ūdeni! Superīgi! Tiešām novērtēju, saku paldies, paldies! Paldies! Gan jau dodos tālāk, ka tā. Redziet, cik forši cilvēki ir vēls vakars, bet cilvēki gaida kaut kad dubultī, jeb dubulti kaut kad dalībniekus un cienā ar ūdeni. Nopietni, man likās sākumā, ka man rādās goda vārds. Ja jūs šo redzat, liels, liels paldies par ūdeni. Ar citroniņu bija tieši pašā laikā. Un mēs dodamies tālāk. Mums vēl ir ko iet līdz nākamajai nometnei. Bet viss ir galvā un jāiet uz priekšu. Īstenībā, ja godīgi jāsaka, man liekas, naktī ir vieglāk iet. Nu, vienīgi tas, ka tumšs un bieži vien grūti atrast īsto taciņu, bet naktī kaut kā vieglāk iet. Tā kā otra elpa. Skaista nakts pagaidām. Nu, labi vēls vakars. Patiesībā jau pulkstenis ir tikai 10 vakarā, bet laika izjūta ir pazudusi. Mērstrīgā. Sveiki! Čau, sveiki! Tev jāpīkstenē? Ar visu karogu. Un tev žetonis, tev žetonis. Paldies! Čau! Sākam ar sargam atā. Okei! Čau! Sveiki! Labi, atā! Čau, čau! Brīnums, kā tā māja te vēl turās, bet izskatās, ka tas ir tikai laika jautājums. Un jūra ieskalos sevi.
tā kā džungļos. Ja izlaužās. Tikām ārā no džungļiem. Tagad mēs ejam līdz Kaltenei, kur mēs taisam lielu pauzīti, bet, nu, iespējams, man pa ceļam vajadzēs kādu mazo pauzīti vēl uztaisīt, jo kājas ir lupatās. Duram tūznes. Šāda man ir zelta vērtē reāli šobrīd. Līdz pienāksim nometnē. Jā, ir iečekoties. 104. Kilometrs roja. Čau! Šīgo citonī dzēvīm, čūlojam, rojas nometnē. Bet aizrauties nevar, jo vēl jādekterē kājas. Tas prasīs ļoti ilgu laiku un tad dosimies tālāk. Sveiki! Sveiki! Ir iespējas dabūt vidēja izmēra plākstarīšus. Man vienkārši iet uz beigām, man vajadzēs pēc upēm mainības. Šita nevar ierūsēt. Jo vieta var sanākt. Jā, super vieta. Labi, tiekamies finišā. Atā. Atā rojai. Visam tūlu, tur, kur spīd jāizmīgas trepiņš. Un pēdējais zvaniņš. Super ir. Apsveicu. Burvīgs gājiens. Vienmēr ej ar karogu, re? Jā. Mēs pat vēl varam paskriet pagaidā. Yes! Un mēs apsēžamies kādēļ krēslā. Es to izdarīju par spīti.
sīti visām būtu. Atceries, atceries, tava daļa ir zaļa. Atceries, atceries, vīstāvā.